Re! Viss ēters ir te! Šodien parlamentāriešiem steidzamības kārtā jāskata jautājums, kas ir saistīts ar pulcēšanās ierobežošanu 200 metru radiusā ap padomju armijas pieminekļiem. Un noteikti par šo, iespējams, arī vēl kādu citu aktualitāti Saeimā. Latvijas parlamentā šorīt ir gatava mums pastāstīt mūsu kolēģi Madara Līcīte. Darba kārtībā daudz ar Ukraiņu saistīti jautājumi. Madara, labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, Saeimas ārlietu komisija lēmusi, ka notiekošais Ukrainā, Krievijas sāktais karš ir genocīds, un šodien par šo jautājumu lēms arī Saeima, un mums pievienojās sarunai ārlietu komisijas priekšsēdētājs Rihards Kolts. Labrīt, kādēļ ir svarīgi nepalikt malā un paust skaidru viedokli par to, kas notiek Ukrainā par Krievijas sākto karu? Nu, pirmkārt jau tās ir vērtības, par kurām mēs iestājāmies, un genocīds ir ne tikai jautājums, kur mēs nosodam, bet ir nepieļaušanas būtība. Protams, mēs apzināmies, ka Latvija viena pati nevar apturēt to militāro agresiju, ko Krievija veic pret Ukrainu, Ukrainas tautu, bet viennozīmīgi mēs jau pašreizējā brīdī varam definēt tos noziegumus, pastrādātos Ukrainā kā genocīdu. Un tur ir virkni lietas, ko mēs redzam pēc Krievijas okupācijas spēku atkāpšanās no vairākām pilsētām Ukrainā, pastrādātās zvērības, kara noziegumu tajā skaitā. Un mēs nevaram to atstāt bez ignorances, un tas ir jāpievērš arī starptautiskā sabiedrības uzmanība, jāvāc ir pierādījumi par šiem pastrādātajiem noziegumiem un jāsauc pie atbildības. Ne tikai Krievijas federācija kā valsts, bet arī katrs indivīds, kurš ir pastrādājis šos noziegumus, jo svarīgi arī ir šajā ziņā ievērot arī principu soda, neizbēgamības princips, ka praktiski šādiem noziegumiem nav noilguma, un lai vai cik gadi paies atbildīgai tik saukti. Un līdz ar to šeit mēs redzam, ir starptautiskā krimināla tiesa, sāk vākt arī pierādījums Latvijas, sniedz arī finansējumu, lai šo procesu veicinātu. Un šajā gadījumā tieši par genocīdu mums jau īpaši ir jārēģē, jo tas, ko Krievija veic austrum Ukrainā tieši, tas ir pie Mariupoles, kur pēc ANO pārstāvju Ukrainā aplēsēm aptuveni 500 tūkstoši, tas ir pusmiljons Ukrainas iedzīvotāji, ir deportēti piespiedu kārtā uz Krievijas tāliem reģioniem, līdz pat Sakelai, uz Sibīriju. Un es domāju, ka mēs ik viens Latvijā apzināmies, kas tas ir, jo paši esam izbaudījuši uz savus ādus. Un arī 96. Gada Saeimas pieņemtā deklarācija par Latvijas okupāciju. Mēs padojam režīmu īstenotās represijas 41. Un 49. Gadā mēs atzīstam par genocīdu. Līdz ar to mēs nevaram savādāk reaģēt uz šādām zvērībām. Vienkārši pateikt, ziniet, tas ir kaut kas cits un mums bija savādāk. Tā kā tas ir mūsu morāls pienākums. Saeima šodien lēms par pulcēšanās aizliegumu pie PSRS pieminekļiem. Jūsu komisija ir arī skatījusi jautājumu par tā dēvēto uzvaras pieminekli. Rīgas domē ir dots rīkojums, aicinājums viņu pārdēvēt. Pagaidām gan vēl nekas nav noticis. Vai varētu arī būt kāds Saeimas risinājums? Process ārlietu komisijā nav noslēdzies. Mēs gaidām tieslietu ministrijas informatīvo ziņojumu, kuram jābūt apstiprinātam ministru kabinetā, lai skatītos, ko tālāk vispār var darīt, jo pēc tieslietu ministra paustā, kurš piekrīt ārlietu ministrijas vai Saeimas juridiskā biroja atzinumiem par demontāžas jautājumiem un starptautiskajām saistībām. Mēs gaidām šo apstiprināto info ziņojumu, lai tālāk vetētu, bet tajā pat laikā ārlietu komisija jau ir nosūtījusi Rīgas domai aicinājumu veikt trīs konkrētas lietas. Viena ir, kas tagad, es saprotu, ir īstenota, ir objekta apsakošana, pārbaude vai objekta objekts neapdraudz iedzīvotāju veselību, dzīvību. Redzam, ka šāda atzinuma ir, ka viņš ir diezgan drausmīgi arī stāvoklī, attiecīgi ir norobežots. Protams, man tā vairāk izpratne bija, ka daudz plašāks tas norobežojums ir, tieši lai neapdraudētu cilvēku veselību un dzīvību, bet arī būtiski divi pārējie punkti, kurus Rīgas doma bez jebkādiem papildus lēmumiem valdībā vai Saeimā var īstenot, tas ir attiecīgi piešķirt atbilstošu nosaukumu
juridiski viņu piereģistrēt. Jūsuprāt, kāds tas varētu būt? Es jau publiski esmu paudzis. Manā skatījumā, mans individuālais vērtējums, tas ir okupācijas stabs. Tā arī viņu varētu nodēvēt, bet es domāju, ka, protams, ja varbūt ir dažādas idejas, bet tāds nosaukums, kā viņš ir pašlaik piereģistrēts Rīgas pieminekļu aģentūrā, nu, absolūti nedrīkst būt, jo mēs neesam Padomju Savienības mantiniece, un tas ir Padomju Savienības okupācijas laikā uzstādīts monuments ar tam piešķirto nosaukumu. Un trešā lieta ir, protams, šīs skaidrojošās zīmes, kas gan vietējiem iedzīvotājiem, gan arī ārvalstu turistiem skaidri pasaka, kas ir šis monuments, ko viņš sevī iemieso, kādu varu tas atspoguļos skaidrojoša informatīva plāksna, attiecīgi, nepieciešama. Bet kamēr tas nav noticis, tā varētu būt saimas kāds aicinājums, tā tas ar Rīgas domē rīkoties? Mēs gaidām, es kā es minēju arī publiski, es redzu, ka Rīgas domē ļoti operatīvi var pieņemt lēmumus, nu, kā es jau piemēram minēju to pašu ielas nosaukumu maiņu pie Krievijas vēstniecības, jā, un šeit juridiski nomainīt šī objekta nosaukuma, tas ir viens domas lēmums, attiecīgi iesniedz attiecīgos valsts reģistros un ir nosaukums nomainīts. Par attiecīgu skaidrojošo plāksni nevajag izvērst eseju, pietiek ar sākotnējo, protams, to var attīstīt to plašāk, to visu skaidrojumu ar laiku, bet tagad to var izdarīt būtiski pāris dienu laikā. Saim vēl lems par pilsonības atņemšanu Krievijas sāktā kara Ukrainā slavinātājiem. Jā. Vai jums ir padomā, ka šo normu varētu attiecināt uz kādām konkrētām personām? Ziniet, tas nebūs politiķiem lemt, uz kurām personām attiecināt. Es saprotu, likumā ir skaidri noteikts kompetentās iestādes. Tie ir arī Latvijas drošības dienesti, kas pēc informācijas vai tiesību sargājošās iestādes, kas konstatē šādi, pieņemsim, kara propagandas slavināšanu vai kara noziegumu noliekšanu. Saukt pie atbildības, un šī atbildība izrietētu attiecīgi no pilsonības atņemšanas. Un atņemšanas lēmums būtu tiesai, nevis kādai no saimas komisijām vai kādai no valdības ministrijām. Mēs tomēr esam tiesiskā valstī, un tam jābūt ir pamatotam. Saprot, ir arī pārsūdzības process līdz pat četrās instancēs. Un šeit arī neieslēgsim, ka šeit jābūt tiešām ļoti juridiski pamatotam. Pilsonību nevar atņemt personai, kurai nav citas valsts pilsonība. Tātad nevis atstāt pilsonību nevar atstāt par bezvalstnieku. Jā, līdz ar to šeit, protams, tas ļoti sašaurina lokus, ko šis likums varētu būt attiecināms. Bet pašreiz nesaprotu, publiski ir izskanējis par sankcionēto gan Latvijas valsts pilsoni, gan Krievijas federācijas pilsoni Piotru Avenu. Uz kuru varētu šo attiecīgu normu attiecināt, bet man grūts spriest, kas ir vēl plašāk. Es zinu, ka ir izteikts pa vienu otru Latvijas politiķi, bet tas ir tiesai jāved. Atstāsim arī to tiesai. Tiekšu paldies par sarunu. Paldies. Piebildīšu arī, ka šodien saimas sēdē būs tiesību sargu ikgadējais ziņojums. Bet tagad kolēģi vārds jums. Paldies. Paldies.